Sveiki, šodien es jums parādīšu vingrinājumu pleciem. Un tā būs bāzes vingrinājums principā pleciem, hantelu spiešanu no pleciem. Pirmais jau zvērti paņemt un hantels. Labāk viņas sniegt nevis ar līgu muguru, šādi veikt ar to vingrinājumu. Bet uzreiz ar kaisu. Tādā veidā būs drošāk. Labi, tam pārāk liels svars, bet tāpat tās drošāk labāk ir kaisu muguru. Tad man jau iespēju kaut kā un tad uzliekam šeit uz kājām. Kad iztaisnojam, tad pietiek līdz šajā pilnībā iztaisnojam, tad vairs nevajag, jo tad tas vairs nav labi īsti elbu pozīcijā. Un arī, kad laiž lejā, tad pietiek līdz šajā, apmēram vidus līniju vai hantlēt, tad būs zaus vietiņā. Šī eksāmi jau nav labi, tāpēc, tas jau var bojāt kā plāks. Šādēļ. Un arī, kad svārts cenšamies laist, lēnām un kontrolēt. Ielk leža trējā, izvēl kokšu. Kad leža lejā, lejā atkal uz kājām. Nav tam tā laiks trauk lejā. Lejā uz kājām, atkal pēc tam lejā. Atkal taisnī. Tagad to ko nedarīt. Kā mēs pacēlēt kokšā. Un lūkļu mēs leža tieši malkā. Kokšā te dzīvīt no kokā. Ja to nevajag, tad visiem izmisīt. Ļoti bieži vien iesākt, ka kāpēc cenšās baigas trauja nolaist lejā šādē. Tas šādē. Tas pirmais nenāk mūsu vienu tā fāze, kad lejā lejā daudz un par daudz, un pat vairāk no visu vingrinājumu nekā celošā. Un otrkārt, lai nebūt kaut kādu traumu. Un tas arī, tas ir arī nevis uz pašā lejā, Paldies, ka skatījies un abonē mūsu kanālu.